Pētījumu progresīvu zemkopības sistēmu kā pamats vidas audzējošai un efektīvai Latvijas savkopībai Agroresursu un ekonomikas institūta pētnieki veikuši pēc nozares aicinājuma. Pētījums sevi apvieno vidi, ekonomiku un augkopību. Pētījums rosina lauksaimniekus saimniekot savā zemē atbildīgi, jo galvenais izaicinājums šobrīd ir vides saglabāšana. Visi vēlamies dzīvot tīrā vidē, gribam nopelnīt, tātad tā ir ekonomika, un gribam augstas ražas augkopība. Šī pētījuma laikā laukkopības saimnieciskais izdevīgums, kas ietver gan ekonomiskos, gan vidas ietekmes rezultātus, ir vērtēts augu maiņas ciklā, tādējādi uzsverot sistemātiskas domāšanas nepieciešamību gan zemkopības sistēmas elementu izvēlē, gan citu ar saimniekošanu saistīto lēmumu pieņemšanā. Mēs analizējām tātad elementi augu maiņa, mēs analizējām augsnes apstrādes veidus dažādus, un mēs analizējām, kā mūsu apstākļos varētu iekļauties uztvērēji augi. Un tas mērķis bija saprast, kā šie visi zemkopības sistēmas elementi varētu savstarpēji mijiedarbojoties sniegt vislabāko rezultātu, saimniecisko rezultātu saimniecībām, un vienlaikus arī tā kā vislabākos rezultātus vides un resursu izmantošanas ziņā. Četru gadu garumā pētījumā iesaistījās vairākas saimniecības un kooperatīvi. Pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas šis varētu būt tāds visplašāk iesaistošais pētījums. Pētījumā izdarīti secinājumi, kā samazināt slāpekļu noplūdu no lauka, kāda efekta dod augu maiņas uz lauka, kā piesaistīt slāpekli no atmosfēras un kāda ir uztvērēja augu ietekme. Runājot par uztvērēju augiem, tad šie šobrīd Latvijā nav ļoti populāri. Viņi saudzē salīdzinoši mazos apmēros, bet viss kopējā gan politika, gan arī lauksaimniecības prakses virzās uz to plašāku izmantošanu. Un mēs šajā projektā, izmantojot to pašu slāpekļu bilances pieeju, pierādījām, ka tiem patiešām ir pozitīva ietekme uz slāpekļu izmantošanas efektivitāti, un būtībā ar tiem tiek samazināts vides piesārņojums ar slāpekļu. Pētījums ir ļoti noderīgs, uz to skatoties arī klimata pārmaiņu un Eiropas zaļā kursa ietveros. Iegūtais rezultāts ir izveidotais rīks, kurš ir reāli pielietojams praksē, ar kuru var strādāt jebkurš lauksaimnieks, kurš grib strādāt un skatīties, kā dzīvot nedaudz labāk. Šādam pētījumam, protams, ir gan ietekme uz cilvēka dzīves apstākļiem, un ne tikai cilvēka dzīves apstākļiem Latvijā, bet arī uz kvalitatīvas un drošas pārtikas ražošanu, nekaitējot dabai. Uldis Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.